Re! Viss ēters ir te! Viena no šīs dienas aktualitātēm valsts kontrole ir pabeigusi ikgadējās finanšu revīzijas ministrijās un centrālajās valsts iestādēs. Un plašāk par to rezultātiem mēs jautāsim valsts kontrolierei Elitai Krūmiņai. Labrīt! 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 Īpaši uzmanību valsts kontrole tātad šoreiz ir pievērsus valsts attīstībai svarīgo prioritāro pasākumu finansēšanai. Kā šis finansējums izlietots vai iestādes tos pasākumus finansējot ir sasnieguši arī izvirzītos mērķus? Kādi ir svarīgākie secinājumi? Jā, tieši tā. Ņemot vērā to, ka grāmatvedības uzskaits un gadu pārskatu sagatavošanas kvalitāte iestādēs salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem nav mainījusies un ir apmierinošā līmenī, tad mēs arī tādu pastiprinātu uzmanību varam pievērst jau tādu līdzekļu saimnieciskai un mērķiecīgai izlietošanai. Un jā, šogad mēs īpaši gribam akcentēt jautājumu par līdzekļiem, kas ir izlietoti valstī prioritārajiem pasākumiem jeb attīstībai. Un šeit mēs tiešām redzam tādu pamatu satraukumam, jo no pārbaudītajiem 30 miljoniem eiro mēs redzam, ka 9 miljoni nav izlietoti tiem sākotnējiem mēķiem, kas ir bijuši definēti. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nauda, būs tāds, varētu teikt, pat jostu sevilkšanas rēķini mēs vienā nozarē ietaupam, mēs dodam kādai patiešām neatliekamai vajadzībai. Un bieži vien mēs redzam, ka pēc tam šī nauda tiek dalīta un pārdalīta un tiek izlietot tam, kam sākotnēji tas pilnīgi nebija paredzēts. Un šeit es gribētu akcentēt, ka tā nauda tiek izlietota mērķiem, kas nevarētu teikt, ka viņi galīgi nebūtu vajadzīgi. Ja? Bet tas, kas ir sliktākais, ka netiek sasniegts tās tie mēķi un tās vajadzības, kas ir bijuši sākotnēji nodefinētas kā svarīgas. Minēšu tikai pāris piemērus. Piemēram, iekšlietu ministrijas bruņojumu modernizēšanas pasākums. Var piekrist absolūti prioritāra lieta, jo šis bruņojums, kas ir iekšlietu ministrijas struktūra vienība pārziņā, ir novecojis daļa vēl no ļoti veciem laikiem, ja, un šis bruņojums bija jāmodernizē. Bet tas, ko mēs redzam, ka no šiem ik kādu piešķirtajiem 4 miljoniem, piemēram, pagājušajā gadā tika pārdalīta gandrīz 1/3, un tā ir izmantota dažādiem gan atlīdzības maksājumiem, telpu remontiem, tur apkrituma izvešanai un vēl kaut kam. Vai cits piemērs, piemēram, Salaspils kodola reaktoru likvidēšana. Protams, absolūti prioritāra lieta, jau 2014. Gadā tika konstatēta riska ar šo radioaktīvā piesārņojuma izplatīšanos. Ja? Un šeit mēs redzam to, ka jau 5. Gadu kavējuši kodola reaktoru likvidēšana darbi nav sākti, bet finansējums katru gadu tiek pieprasīts un piešķirts, un, protams, viņš tiek piešķirts, jo pasākums ir neatliekams un prioritārs, bet sliktas tādas plānošanas un sliktas projekta vadības rezultātā darbi netiek uzsākti un finansējums atkal tiek pārdalīts no citā vajadzībām, kas iespējams nebūtu tik prioritārs, ja viņi salīdzinātu ar citām tajā pašā gadā konkurējošām citu institūciju vajadzībām. Un, jā, tas ir jautājums, ko mēs uzdodam, vai tiešām šajā gadījumā tomēr mums nebūtu nepieciešama jau tāda politiskā izšķiršanās, vai šādu praksi mēs turpinām, jo, piemēram, vai to naudu, ko, piemēram, piešķīra, bet neizmantoja, nebūtu iespējams novirzīt no citām aktualitātēm, kas 2018. Gadā, veidojot budžetu, palika ārpus, tā varētu teikt, strīdus, piemēram, mācību līdzekļu izstrādei, jaunā mācību satura ieviešanai vai kādām citām vajadzībām. Tas ir tāds viens bloks, par ko mēs runāsim diezgan plaši, un mums ir ļoti daudz piemēru par to, kā ir notikuši šī rīcība ar līdzekļiem, kas ir piešķirti prioritāriem pasākumiem. Krūmiņas kundze, tas nozīmē, ka šodien arī tātad būs plašāka informācija par šo tēmu. Mēs sakam paldies jums par jūsu komentāru un sekosim līdz valsts kontroles secinājumiem. Paldies! Jā.